Čau, te Toms. Prieks, ka tu klausies manu podcastu. Ja tev patīk tas, ko tu dzirdi, droši uzspied like, uzspied subscribe un varbūt arī uzspied share. Tas noteikti palīdzēs man un manu podcastu attīstībai. Paldies tev un izbaudi saturu! No tev nav kāds liekas statīvs mājās? Mikrofonam. Nē. Paldies par podcastu. Man pat nav ne liekas statīvs, kā man var būt vēl liekas statīvs. Nu jā, es nezinu. Nepajautās, nezinās. Tu dīvainas tās vatītes ir kēdēja augšā. Dīvainas? Netraucē. Izskata ziņā? Jā. No sākuma traucēja, bet es samierinājos ar to. Jā, tas nav kaut kas baigi iepriecinošana. Mm-hmm. Jā, un tā ir visām. Tāpēc, ka man tā kā salīdzina, cik liela daļa no šīs skurpes aizņem tā vatīte un cik aizņem pārējā kurpe. Nu labi, bet tā kā, nu okay. Labi. Es domāju, vienkārši tu ķipu var nopirkt arī bez vatītes tādu kurpe. Nevar gan. Tev tieši to modelu vajadzēja, ja? Ko? Jā. Tu tā kā esi šī modeļa fans? Nu, nē. Kāpēc nopirkt tādas kurpes ar tādu vatīti, ka tur ārā nāk? Bļaģ. Tāpēc, ka vienīgās, akmens dievs, vienīgās šādas kurpes, tā kā tieši šāda izskata, nu jā, I guess, modeļa kurpes. Okay. Un viņām visām ir tā vatīti. Kroč, kad viņas nesen parādījās kaut kādos tur sportlandos un tādās vietās, Es ieraudzīju tā kā tās vatītes. Forši man pateica padomā un vienkārši darīju savas lietas un tā kā es runāšu viena pati. Okay, es ieraudzīju tās vatītes un man likās, nu jā, nu forši kārtējo reizi ķipu Latvijai kaut kādas sūdas atsūta. Bet nē, izrādās visām tām kurpēm tā ir pilnīgi visur. Un es nesaprotu, kāpēc. Es kaut kur dzirdēju, ka ķipa tā doma ir, tā kā, lai piedotu nedaudz vintage vaibu, bet nu tā kā vispār nav vintage vaibas, vienkārši kurpei. Kam piedot vintage vaibu? Ok, labi, bet viņi īsti... Es ļoti daudz dīdos, es ne... Nu, tev vēl ir jāiekārtojās. Man vajag obligāti tos statīvus, nevar ņemt rokās mikrofonu. Tu vari. Pļē, bet viss tavs darbs vienkārši uz pasi. Nē, nav, tur nav nekāds tās darbs. Tu vari, jo es īstenot, tas bija viens no orientiem, ko es gribēju piedāvāt viesim. Viesim. Ja tīpaši, ja tu māki apieties ar mikrofonu. Es nezinu, vai es māku. Nu, to mēs noskaidrosim, bet es saku, jā, tu māki. Rakstiet komentārā, kā jums šķiet, vai Marta mācēs apieties ar mikrofonu? Kroč padomā. Es visu laiku domāju īstenībā. Jā, tu esi mēģinājis meditēt? Jā, protams. Tas ir jāvērts? Jā. Nu, ļoti labi. Es nezinu, vai īsti tu vari tā kā nedomāt, bet man liekas, tas ir vairāk nevis par nedomāšanu, bet par ļaušanu savām domām plūst, jo, manuprāt, tu nevari pilnībā apstāties domāt. Nu, iespējams, ja tu esi kaut kāds super OG mūks, es nezinu. Bet, tā kā... Latvijā pirmo reizi super OG mūks. Manā izpratnē tas ir, tas ir tagad tu savas domas pārvērt par koncentrēšanos uz ķermeni. Un tad ik pa brīdim tu tā kā aizdomājies, bet tu mierīgi atkal sāc, nu, vienkārši just ķermeni. Čip, kā man celikons jūtas? Nu, bet un, tas ir īpaši, manuprāt, tas ir viens no veidiem, kā meditēt. Droši vien. Jo tas ir tā kā... Ir pat, es neatceros, kā viņi saucās konkrēti ķipna meditācijas, nezinu, kur vienkārši tā kā apgulies un sajūta katru savu ķermeņu daļu no kāju pirkstiem līdz galvai. Un tā kā, es nezinu, tas ir vienkārši ģeniāli un tā kā, kāpēc cilvēki to nedara, jo mēs, man liekas, tik bieži ikdienā aizmirstam par to, ka mēs esam dzīves organisms un tā kā mēs sēžam kaut kādos, nezinu, visās citās lietās, bet vienkārši aizmirstam par savu ķermeni. Tu bieži dienas laikā skaties savā telefonā?
Noteikti, nu, kaut jā. Kaut kāds Instagrams un viss pārējais, tās mazās mikro. Es gribētu teikt, ka pirms gadiem bija laiks, kad es to darīju krietni mazāk. Jā, vai ne? Tu biji vairāk punks. Mēs visi bijām vairāk punki. Nu, mēs, nu, tā kā, jā. Mēs šeit, Elīze tikai. Elīze visu laiku. Atceries Elīze, mēs visu laiku Elīze pārmetām. Elīze vienmēr bija tā kā more forward. Mums vienmēr bija jā, jā. Jā, viņa vienmēr bija pārzināja jaunākās aplikācijas un tā kā jaunākās spēlītes. Mums tāds Elīze nolēca telefonu. Kas ir, man patīk? Nu, labi. Jā. Bļē, man var lamāties. A jā, tu gribēji, lai es tev cenzē, vai ne? Es nezinu. Tāpēc, ka tā vomi ko? Noteikti skatīsies, ka roču pārkārši. Bļēģ! Čau, tāpēc, ka vakardien es pēc... Nu, es neteikšu, ko es te darīju vakardien, bet pēc tā, ko es darīju, okay, man es zvanīju vecmamai un... nu, jā. Un es zvanīju vecmamai, viņa bija ciemos pie tavas omes. Ā, ko nopietni? Tieši! Sicko! What the tieši, fuck? Tieši, un... Nice. Pagā. Viņa teica, ka viņa ir pie Vinetes, un es domāju, how the fuck am I supposed to know who is Vinete? Un man tāds, labi, šāviens tumsā, Vinete ir Marta Somi. Nu jā. Un tur izrādās bija jau uz skaidru un uzlikts man šķiet, un tur tā Oma fonā teica, Omīt, Marta Somīt! Es tāds, oh, shit, nice, kroč, Marta rīt būs podcastā. Un tāds, ah, nu jā, Marta tad parādīs. Tā kā jautājums ir, vai tu gribēsi, lai es tev cenzē, jo tev Omīt skatīsies? Nē, es varu necenzēt. Es domāju, okay. ka man omīti ir pietiekama. Es neesmu nekad savu omu saukšu par omīti, man liekas. Omīti. Es, jā, par omu mīļvārdiņā, nē, laikam. Bet jā, ja tava oma ir progresīva un viņa ir jā, tā kā labas attiecības super progresīva. Tā kā tad... ļoti labas attiecības ar bļaģvārdiem. Tad tu mierīgi var lamāties. Ok. Es nē, es sākumā mēģināju cenzēt. Es mēģināju dažādas cenzēšanas variantus, bet tā kā es man īsti nesanāca atrast tā kā to perfekto pīkstuli, to pīp, jo daži, nu, es vienkārši varbūt pārāk neiespringu, bet... Tas sāk ļoti kaitinoši, man šķiet arī kā klausītājiem vienā brīdī. Varbūt. Jo tu zini, kas tas par vārdu un tā kā... Tā man teica, ko... jā. Tā man teica, tā kā to vai tu lamājies vai tu nelamājies. Jā, un jā. Tad es, bet tad es uzliku cita veida, es ierakstīju loģikā, ķipa, perkusijas skaņu, tudu. Tāda, ka viņš tā kā uzsit okay. pa džambām, tas skanēja daudz labāk. Bet tad es nodomāju, ak tu kurva, jā, tad jau, tā jau vienkārši jārunā, es domāju. Jā. Čau, Marta, šodien pie manas ciemos ir 21. epizodes viesis, Marta. 21. epizoda? Jā. Oh, fuck, man ļoti patīk skaitlis 21. Jā, kāpēc? Laikam tāpēc, ka man dzimšanas diena ir 21. datumā, bet es nezinu, vienmēr tā kā skaitļi. Es tev man neļauju pabeigt tavu ievadu. Nē, droši, es domāju, kurā mēnesī es negribu nošot greizi. Augustā. Jā, es domāju jūnijas, jūlijas, un tad es domāju, varbūt augusts. Tātad augustā. Okay. Jā. Un es nezinu, man vienkārši ļoti vienmēr kaut kā ir paticis tieši 20 un 21. Tā kā tie ir tādi, es nezinu, man vienkārši tieši šķiet... Viss skaistākie cipari būs tētavējums ar 20 vai 21 tev? Ak, dievs! Ko? Tas būtu random nedaudz. Nē, laikam. Tas būtu randomāk par... nu. Vai tev ir tikāds tētavējums? Labi, es zinu, ka tev ir. Es zinu. A, tev vecāki zinu, ka tev ir tētavējums? Jā. Ok. Tava oma zinu, ka tev ir tētavējums? Jā. Ok. Tev ir Instagramā bildi, kur tev ir tētavējums? Kur tu rādi tētavējumu? Nē. Ok. Tu slēp no publikas savu tetovējumu apzināti? Nē, kāpēc lai es tā darītu? Es nezinu, tāpēc es jautāju. Es gribu noskaidrot. Nē. Nu labi. Nē, nu tādā ziņā, ka tā kā 20 vai 21 būtu randomāk par... pastāst varbūt par savu tetovējumu, lai es ķip, vienkārši nenosaucu vienā vārdā kaut kā pilnīgi nepilnvērtīgi tev tetovējumu. Čūska? Kāpēc čūska? Es esmu piemirsis. Es nezinu, nav īsti nekādi iemesli. Es bieži neredzu čūskas. Tas ir tāds nopien. Ļoti spēcīgs. Jā, jā, es neesmu redzējis daudz pārāk čūsku. Man liekas, tetvējums. Ka tas gan ir diezgan man populārs. Man šķiet, ka kalni un tur koki un tādas lietas vai dreamcatcher. Dreamcatcher, ne? Nu, sorry, es nezinu. Man liekas, tas ir gej. Dreamcatchers. Nu jā. Oh, fuck, tieši gribēju parādīt savu. virs dībēm. Ak, mans dievs! Iedomājies tev pa visu muguru būtu tāds.
tāds, tas ir gay. Un tas diezgan sūdīgs, tā kā, un kaut kā debīlā fontā uzrakstīts, kaut kāds follow your dreams. Jā, jā. Misspelled vēlams. Jā, jā. Ok, nu labi. Īstenībā, tu man neļauj man šķiet pabeigt ievadu, vai ne? Jā. Tātad 21. Epizodes viesis šodien pie manis Marta Vīksna. Studijā arī Toms Ozols, jeb DJ Snakehead. 69. Jeb The Octoms. Šodien mēs sestdienā sēžam garažā. Šodien ir sestdiena. Jā. Forši. Sestdienas ir foršs dienas. Labi, sorry, bļāviņas. Viss kārtībā, viss kārtībā. Tu esi ieradusies runāt. Tā kā tas ir mans uzdevums tev kontrolēt. Kā būt labam podcast hostam? Pirmais, kontrolē savu viesi. Not, un šodien mēs esam sasmērējušies ar saules krēmu, jo iepriekš es sēdēju. Es nesmērējos. Nu, tā to mēs arī novērosim pēc tam uz tavas ādas. Bet tā Vedera aplikācija teica, ka šodien līdz 3 pulkstens ir jāsmērē ar saules krēmu. Viņi saka tādas lietas? Jā, izrādās, ka jā. Jā, ja tev katru dienu īstenībā būtu jāsmērējas ar saules krēmu. Tu man neteiksi, kas man katru dienu būtu jādara. Labi, okay. Tu jau pateici, bet tā... Jā, taisnība. Jā, es cenšos. Nu, labi, vienalga jābeidz censties. Kroči, čau, Marta. Čau. Pirmais jautājums. Kā tev ar veselību, Marta? Ir labi, varētu būt labāk. Kāpēc? Es gribētu laikam... Vairāk laika veltīt kaut kādām, kā to nosaukt, ķermeniskākām darbībām un vienkārši fiziskām aktivitātēm. Ok. Jā, tas laikam. Ko tu gribētu darīt? Jo katram ir tas savs sporta veids, kuru viņš var paciest. Paciest? Jā, jā man ilgu laiku šķiet, ka es tā kā sekoju MMA un man vajag sportot. Un tad, nu davai, ķipa, loģiski jāiet uz MMA un nē. Un es pamēģināju vēl dažādus sporta veidus. Nē. Tā kā vienkārši ir jādara nevis ķipa labākais, krūtākais sporta veids, bet tas, ko tu var pavilkt, kas tev patīk. Kas ir tas, kas tev patīk? Nu, tu dzirdēji? Tas ir biķernieku trasē. Ko? Jā, tik ir... labi var dzirdēt? Jā, ir kurš datums šodien? 20... Nē. Oh, I fucked up. Nu, paga. Es jau arī tagad nezinu uz sitienu. Kaut kāds 7. Maijs. 7. Maijs. Yep. Jā, 7. Maijs. Nu, labi. Es neviem, bet tur tūlīt būs drift sezonas atklāšana, tā kā mēs dzirdam biķerniekus. Bet, jā, kas ir tas sportovēts, kas tevi intriģē? Man tas ir volejbols. Man volejbols ir viens no sportovēdiem, kur man tiešām patīk skatīties. Arī... ok, skatīties. Arī hokejs. Bet tad darīt pašai. Nu, ko, kas būtu tas, ko kā tu uzlabot savu fizisko sevi? Jā, man, es nezinu, vai man tā kā pat ir īsti tāds sporta veids, jo man liekas, tādai lietai ir tiešām tā kā ļoti regulāri un ilgāks laika periods jāvelta. Man, es vienkārši pati tā kā, man ļoti patīk dejot īstenībā. Nu, tas jau, tas jau arī ir labs, manprāt. Un es vienkārši pati tā kā vingroju vai taisu kaut kādu jogu. Nu, jā, tas arī dar. Tas ir tas, ko es tiešām izbaudu. Ok. Tad, principā, vairāk jogas tev būtu nepieciešams. Jā. Īstenībā es gāju skriet agrāk, bet es pārtraucu to darīt. Es nezinu. To, patīk skriet? Tā kā man ļoti patika vienmēr tā sajūta, ka tu ilgāku laiku neskrējis, un tad ir tā pirmā reize, kad tu sāc skriet, un tev ir tāds, oh, fuck, tā kā... Es varu vienkārši... Tāpat kā šņāb. Nu... Pieņemsim. Sorry, mēs viens otram traucēsim vēršanu. Nu, kāda sajūta? Kāda labā sajūta? Jā. Tāda tā kā brīvības sajūta. Ķip, es varu vienkārši skriet pa jebkurienu. Un tas ir normāli. Jā. Bet jā, nu vienmēr tā kā... Man... Jā, man patika skriet. Jo man patika, ka... Man ir tīpaši patika tā kā... pilsēt, nu es vairāk pa teiku skrēju, un tā kā vienkārši novērot kaut kādas tās ikdienas lietas, bet pārāk ilgi viņās neiedziļināties, tā kā ir pietiekami īss vai ilgs laiks, lai tā kā uztvert informāciju un dotos tālāk, tā kā, jo tu skrien visu laiku. Jā. Un vienmēr tā kā
es mēģināju sev uzstādīt kaut kādu, tā kā, nu, man ir jānoskrien vismaz tik kilometri, un tad, tā kā, es varu iet mājās. Cik tas bija parasti? 4. Ok. 5. 4-5. Un tad, tā kā, es nedaudz gāju tālāk, bet, nu, jā, es nezinu, tas vienmēr bija. Tas prasa arī, jā, ilgāku laiku. Un, Man nav nejausmas, cik es tagad varētu. Nu, gan jau, ka es varētu vairāk, ja es cipu sev nelimitētu prātā. Es domāju, prātā. Ka noteikti varētu, jā. Bet, jā, tur ir tā burvība, tā kā tas ir vienkārši darbs. Tajā brīdī tu vienkārši strādā ar sevi, tā kā tu velti laiku tiešām sev. Un jā, lai izprastu, kā tos prāts ir tev pašam kaut kāds enemijs ļoti bieži. Jā, jā. Mums šonadēļ Wim Hof metodē ir planks no rītiem jātais tieši šī iemesla dēļ. Mm-hmm. Jo, principā, nu, tev sāk sāpēt diezgan ātri. Un vēdera presa saka, hei, mums šitais ir jāpārstāj, jo mums sāp, mēs vairāk nevaram. Bet tad tas, kas supposedly šonadēļ ir jāmācās, ka tu tam izelpo cauri un pēkšņi saproti, ka, oh, wow, es tikko gribēju padoties, bet es noturējos vēl pusotru minūti. Tā kā vēl pēc 10 reizēm, kad es gribēju padoties. Jā, nu, to es cenšos tagad tā darīt. Inčīgi. Tā jau, zin kā, uzreiz nekādus rezultātus baigi nejūt. Tu vienkārši ceri, ka tas tā kā ko labāk izdara tev un turpini to darīt. Bet, nu jā, man liekas tieši ļoti daudzām labām lietām. Jā, ļoti daudzām labām lietām nevar uzreiz redzēt rezultātu. Un mēs esam pieraduši šādā laikmetā dzīvojot tik ātri dabūt lietas. Tā kā es iedomājos, man vajag koliņa, es pasūtu koliņu tā kā instantly. Un tāpēc mums gribas uzreiz redzēt ķipa to, nu kur ir ātrāk dod man ķipa. Jā. Produktu, es tajā ieguldīju savu darbu. Bet jā, tās labās lietas prasa laiku. Un viņas ir ilgtermiņā, viņas nav tā kā, ķip, ja tu to konstanti dari. Mm-hmm. Kā tu vērtētu šobrīd, teiksim, savu mentālās veselības līmeni no 1 līdz 10? Cik labi ir ar tavu mentālo veselību? Es gribētu teikt, man noteikti ir grūti pašai par to spriest. Ok. Kam vēl? Kam man pajautāt? Nu jā. Es nezinu, es varētu dot ļoti neobjektīvu atbildi. Jā, kāpēc neobjektīvi? Nē, nu, ja tu tiešām nezinu, tad nezinu. Nu. Bet šis arī tāds, es no zila gaisa izvilku šo jautājumu. Tā kā, varbūt viņš ir grūts. Tu esi pirmais cilvēks, kurš man atbild uz šo jautājumu, tāpēc tu kind of šobrīd ej jaunu ceļu pasaulē. Yes. Nē, nu, jā, es nezinu, vai to var ielikt tā kā skaitli. Nē, nu, gan jā. Varbūt kaut kā citādāk, varbūt pat ne skaitlī obligāti. Es jūtos labi. Labi. Es, es labāk tieku galā ar savām domām un laikam es nedaudz mazāk stresoju. Jā, es tiešām mazāk stresoju nekā pirms kaut kādu, nu nezinu, pirms kaut kādu laiku. Neteikšu pirms cik laiku. Ok. Jā. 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 Okay. Es jūtos labi. Es tiešām tā kā salīdzinot ar, nezinu, pēdējiem. Kaut kādiem laikiem. Jā. Nu, tas dar. Nu, nezinu, kaut kādiem mēnešiem es jūtos tiešām superīgi. Ok. Kaut kā man pa brīdim pienāk tāda sajūta, ka dažas lietas vienkārši tur pat nav nepieciešams kaut kāds darbs, lai kļūt labāk, teiksim, tai pašai mentālajai veselībai, kaut kādām lietām, kas tev nesanāk galvā, bet vienkārši laiks. Vienkārši vajag augt. Un tad pāris lietas arī atrisinās sakārtojās. Mm-hmm. Es domāju, tas ir liels problēma cēlonis nezināt sevi. Nu, ka tu nezini, kas tu esi un kā tavu lietas strādā. Nu, vispār, tu sevi nepazīsti. Mm-hmm. Vienīgais veids, kā sevi iepazīt, ir turpināt dzīvot. Mm-hmm. Un tas īstenībā arī tik daudz maina, manuprāt. Jo vecāks paliec, jo cerams, labāk sev pazīsti. Bet, jā, bet tas arī ir koncepts, tā kā pazīt sevi. Ko tas vispār nozīmē? Kāpēc man vajadzētu pazīt sevi? Tas, nu... Man šķiet, tu patiesībā... Novērot kādas lietas, ko tu sev dari pāri, kādas lietas, kas varbūt tu mēģini iet uz priekšu, bet tajā pašā laikā tu veic darbības, kuras tieši pretēji ietekmē tavu ceļu uz priekšu.
Vai, nu, visu kaut ko sevi novērojot? Var. Tas būtu drīzāk, man šķiet, būt apzinātam, nevis pazīt sevi. Jo man, es nezinu, es esmu par šo domājusi, un es kaut kā tā kā nekad neesmu nonākusi pie domas, ka būs kaut kāds brīdis, kad es teikšu, jā, es sevi pazīstu. Protams, es zinu, kā es varētu rīkoties tā kā kaut kādās situācijās, bet es negribu ierāmēt sevi kaut kādā ķipa pazīšanā, jo man liekas, tas tā kā limitē iespējas vēl mainīties un pašai pārsteigt sevi. Ok, jā. Jā, tas ir īstenībā tas, ko es gribu darīt, tā kā pārsteigt sevi visu laiku, tā kā citreiz darīt to, ko es parasti nedarītu. Ok, kā tu pēdējā, kas ir pēdējais, kad tu pārsteigti sevi? Viena no, varbūt kaut kāds jautājums. Es tikmēr īstenībā uzpūtīšu saulskrēmus kājām. Labi, kad es pārsteigtu sevi? Ja ir kāds piemērs? Nē, noteikti, ka ir. Es nezinu, vai tas ir kaut kas tāds, ko es gribu stāstīt. Jā, tāpēc es teicu, ka, nu, tā kā, jā, es saprotu, tas varbūt kaut kas nestāstāms arī. Oi. Paldies. Iespējams, tie ir pat tādi, tā kā, mazi momenti, kad tev, nu, es nezinu, cik... kaut kādu vienkāršu situāciju. Nē, nu var jau arī būt, ka tās, kā tu sev pārsteidz, ir kaut kas nestāstāms. Arī varbūt. Nu jā, arī. Jā. Bet, nu jā. Jo tomēr Oma klausīsies un, nu. Tomēr Oma klausīsies. Ok. Es gribu padzirties kolaņu. Paldies tev par kolaņu. Šis tā arī jā, depozītnais. Pati aiznesīsi? Nē, tu var aiznest. Mm. Principā vēl 10 centus iedev. Nice. Jā. Kā jūties? Ļoti labi. Podcastā esot. Ko tu sagaidīji šodien no podcasta? Es, jā, tas tā arī ir tēma, par kuru parunāt ekspektācijas. Jā, ok. Jo tas ir, nu, tā kā, varbūt tev ir, es vienkārši vēlos atgādināt, ka varbūt tev pašai ir kaut kas, par ko parunāt, jo es arī varu aizmirst, tā kā, tev dot vārdu, lai tu vienkārši patur prātā. Tas vienkārši, tā kā pirms es nācu uz podcastu, protams, ka es domāju, ķip, par to, tur, par ko tur varētu parunāt, vai tā kā tas būs, ķip, nu, vienkārši tā kā kas būs, un, un tad es sapratu, kā, kāda jēga man ir par to domāt, un ka, jo nekad nekas nebūs tieši tā, kā tu esi tā kā, to iztēlojies, un kāpēc sabojāt, nu ne sabojāt savu pieredzi, bet tā kā, es nezinu, kāpēc, es vienkārši sapratu, ka es negribu par to domāt pirms es esmu tur nonākusi. Es vienkārši būšu tā kā šeit un pieredzēšu. Ok, super. Nu, ja tev kādā brīdī ir kaut kas, ko tu vēlēsi pastāstīt, tad pastāst. Ok. Labi, kas tev vispār šobrīd notiek dzīvē? Kāda ir tava ikdiena? Strādāju un mācos. Ok. Kā savienojās? Veiksmīgi, neveiksmīgi? Veiksmīgi, neveiksmīgi, tieši tā. Ok, kopīgi. Jā. Nē, nu ir ok. Nu tā kā... Nē, ir ok. Es laikam... Citreiz man šķiet, ka man gribētos vairāk laika veltīt mācībām, bet tajā pašā laikā man ir bail, ka es to laiku... Tā kā tā mācība lieta ir tiešām atkarīga no manis pašas, bet tā kā darbā tev ir citi, tā kā, kuri ar tevi rēķinās, kas tev uzliek lielāku spiedienu, tad, ja man ir ilgāks laiks jāpavada darbā, tad es saprotu, ka, ok, tagad man ir tiešām limitēts laiks, lai izdarītu tā kā tos savus darbus, kas man jādara mācībām, un tad es tiešām arī tā kā to izdaru. Tāpēc cik, tas ir... cik augstā līmenī tu centies mācīties? Tā savu ērtību robežās vai vienkārši augstākajā līmenī kāds ir iespējams? Noteikti ne augstākajā līmenī kāds ir iespējams, bet atkal tā kā es nedaudz ļauju vienkārši plūst lietām. Mm-hmm. Un, redzēt, kā gribās? Nē, pat negribās droši vien. Mācībās nevajag tā, gribās. Nu, nē, tas ir arī, par ko es esmu pēdējā laikā domājusi, tā kā atrast tiešām to motivāciju, nevis ķipa tāpēc, ka, es eju uz skolu, tāpēc, ka ķipa vajag iegūt izglītību, vajag dabūt darbu, bet tā kā man tiešām interesē. Man šis interesē, un es gribu tā kā iegūt šīs zināšanas un tiešām pēc tam viņas izmantot, tā kā, lai kaut ko, nu, jā, nezinu, whatever.
un atrast to patieso motivāciju sevī, tā kā, kāpēc tev tas patiešām interesē, un tad arī tev vieglāk tas viss nāks uzņemt to informāciju. Un arī viens no pēdējiem tādiem atklājumiem manā mācību pasaulē bija tas, ka... Es aizmirs, ko es gribēju teikt. Atklājums mācību pasaulē. Atklājums mācību pasaulē. Atklājums mācību pasaulē. Oh, shit. Tas gan nepieklājīgi no manas puses atvainojas. Atklājums mācību pasaulē. Jā, ka man, es sapratu to, ka ir kaut kādas lietas, kuras man tiešām vairāk interesē nekā citas, un tad es tā kā nedaudz pat sāku sevi nosodīt, ka kāpēc man šis neinteresē, man tam vajadzētu interesēt. Bet tad es sapratu, ka... Kas piemēram? Nu piemēram, man vairāk interesē kaut kādas tur saistību tiesības, nevis... vai kaut kāda konkrēta tēma, piemēram, konstitucionālajās tiesībās, kas ir tā kā tiešām tas, ar ko es to atklāju. Un es sapratu, ka tā kā varbūt man, ja man tās lietas neinteresē tik ļoti šobrīd, vismaz kāpēc man uz viņām fokusēties, varbūt man fokusēties uz tām, tad, kuras man tiešām interesē un tās padziļināt, izpētīt. Bet tas paralēli it kā varētu ietekmēt atzīmi vai sniegumu citā mācību sadaļā. Ja? Tas, ka tu fokusējies uz to, kas tev interesē. Nē, obligāti. Okay. Es tāpat zinu, ka tā kā man vajag šīs zināšanas, bet nē, nu, ka es varu varbūt viņām nedaudz tā kā izslīdēt cauri, ļoti neiedziļinoties, un tad es nezinu, man šķiet, ka tās lietas, kuras tev būs vajadzīgas, vienmēr pašas tāpat atnāks pie tevis. Ok. Un jā, tas ir varbūt kā es sevi mierinu. jā. Man arī kaut kādās sfērās ir šī cerība. Es to saukšu pa cerību, tas varbūt arī kaut kas cits. Bet tad, kad nāk kaut kādas bailes virsū par to, ka nezinu, ko darīt un kā rīkoties, es sev cenšos laikam pateikt, ka, nu, ja tu zināsi konkrēti, ka jādara viens vai otrs, tad tu zināsi. Nav variantu nezināt. Jā. Ja tu šobrīd nezini, kas tev jādara, nu tad vienkārši levitē, nezini arī tālāk, nevar jau izdarīt secinājumu vai izvēli, nezinot, ko tu gribi darīt. Bet tā, kad, ja tu zināsi, ka ir sūdi, tad tu zināsi. Nu, zināk, baidoties par kādiem sūdiem un tā tālāk. Bet tā jā. Bet kas ir tie sūdi, tā kā kas ir tās sūdīgās lietas, kas ar tevi varētu notikt, no kurām vajadzētu izvairīties? Es padomāšu, vai ir kaut kas, ko es gribu stāstīt publiski. Ok. Yes, tev arī ir kādas lietas, kuras negribu stāstīt publiski. Jā. Tā, par šīm lietām varēsiet noklausīties Toma Patreon akauntā. Oh, jā. Spicy, all the spicy shit goes to Patreon, you know, guys. Nenāk tā prātā tagad. Nezinu. Paga kas? Paga ko? Nav man ko teikt tokam. Labi. Jā. Es pat neatceros, ko es tev jautāju. Ļoti labi. Tu vienkārši esi klāt esoši. Es atcerējos. Ok. Nu un, principā, kaut kāds brīvais laiks arī sanāk tagad dzīvē? Vai, jā, vai ir kā diezgan redzi. Aizņemts? Ne, nu var jau, pat ja tu esi ļoti aizņemts, var tā kā spēcīgi piestrādājot, atrast kaut kādas brīvos brītiņas, kad izdarīt citas lietas, bet tad nepaliek nekas sev tādā ziņā pazvilnēšanai dīvānā. Sanāk pazvilnēt dīvānā un jā. Kādreiz ir kādu filmu nostīties? Filmu īstenībā es neesmu ļoti ilgu laiku skatījusies. Jā? Jā. Varbūt grāmata ir lasīta? Nu, tikai kaut kāda zinātniskā literatūra. Jā. Ok. Kāda... Bet arī tas man interesē, tā kā man, man patīk. Varbūt ir kāda interesanta filma vai grāmata, par kuru tu vēlies pastāstīt? Man tad jāskatās kaut kādā man telefona sarakstiņā, kas ir nupē. Īstenībā, jā, laikam tā bija pēdējā filma, kuras... Ak, Dievs, es nezinu. Es biju kino... Jā, tas bija Splendidā. Uz filmu Bedre. Latviešu okay. filmu. Es neatceros režisoru. Es ļoti atvainojos. Bet tā bija ļoti forša filma. Es tiešām iesaku aiziet. Tas vēl notiek? Es domāju, jā.
Okay. Kāds bija žanrs, sižets? Žanrs, laikam, jā, ne? Pareizais jautājums. Žanrs... drāma, I guess. Okay. Drāma man šeit ir viens no tādiem... tas ir smagākais, ne? Tāds filmas veids. Var arī būt kaut kāds psiholoģisks. Varbūt traģēdija. Drāma, slīpsvītra. Drāma, domuzīme, traģēdija. Slīpsvītra, psiholoģiskais trillers. Ir jocīgi, tā kā mēs esam iekategorizējuši kaut kādas ķipa. Nē, nu jā, tas ir kā viņas apmēram liek tev justies. Pieredzēt, jā. Jā, taisnība. Es gribu sajusties bišķi vairāk tā, es iešu uz šo filmu, tāpēc, ka viņa ir komēdija. Jā. Jā. Man, kāds tev ir mīļākais filmu žanrs? Man nav, laikam tāda, man tiešām nav, nē. Tiešām. Ir, nu, tā kā, katrā žanrā ir kaut kāda sava burvība, un, nu, tā kā, ir vai nu labas filmas, vai nu sūdīgas filmas, tā kā tu vari ar, man liekas, ja ir labs režisors un laba komanda, tad tu vari spēlēties ar jebkuru žanru. Mhm. Man liekam, ir romantiskās komēdijas bijušas vismaz pagātnē. Tas ir tāds visvieglākais. Jā. Tavs mīļākais žanrs? Tas varētu būt bijis mans visiecienītākais, jā. Wow! Jo es tagad nevaru teikt tā, ka es tagad baigi... Nav tā. Es šobrīd skatos vienkārši kaut ko, kas man uzrunā. Bet, bet tā kā, ja es kaut ko visvairāk esmu meklējis pēc žanra, tad tā droši vien ir romantiskā komēdija. Jā. Līdz ko sākās kaut kāds mīlas stāsts, man nav interesanti, bet līdz ko sākās mīlas stāsts, I'm fired up like, oh, it's about to happen, eh? Okay. Numur divi varētu būt animācijas filmas, tāpēc, ka ar animācijas filmu, manuprāt, nevar nošaut greizi. Negribās viņu parasti uzslēgt. Man, piemēram, ir tā, ka nu, man no visām filmām negribās īsti izvēlēties animācijas filmu, jo, nu, kāpēc? Es pa viņu neko, nu, come on. Bet tad, kad nosties animācijas filmu, tur vienkārši ir pilns ar dzīves mācībām pieaugušajiem, tā kā... Tu pēkšņi atceries, ka vajag izturēties labi pret cilvēkiem un ka tev nav obligāti, nu, vienkārši tā kā aizmirsties par to savu ikdienas skrējienu un animācijas filmu, tu atgādini, ka ir mazas pamatlietiņas, ko šajā dzīvē darīt, satieci savus tuvos cilvēkus, esi laipns un tāds, oh shit, pareizi var darīt arī vienkārši parasts mazas lietas. Bet jā, romantiskā komēdija, jā. Es lasīju Remarku pirms kāda laika. Un man viņš stāvēja pie gultas, un es to grāmatu, nevis Remarks pats stāvēja pie gultas, bet grāmata stāvēja pie gultas. Sapratu. Grāmata, okay. Jo viņš ir mīris, sapratu. Man šķiet. Jā, nopietni Remarks. Jā, ka pirms 100 gadiem. Es nezinu, man nav nejausmas. Nav absolūti mazākās jausmas. Nu, man tev ir no jausma? Man šķiet, ka viņš ir 19. Gadsimta, bet fuck, man ir īstenībā ļoti bail kļūdīties. Man šķiet, ka 19. Gadsimta beigas. Zini, īstenībā, es... Un 20. Gadsimta sākums. Nē, es pagaidu. Es neatļaušos savam podcastam būt šādam, es tūtu pateiks precīzi, Remarks kas notiek. Ak, Dievs, man ir tik baili. Es labāk neko neteikšu vienkārši vairāk. Tā, tu vari domāt, kamēr es atveru gogli. Remarks. Tā. Tagad jūs skatītāji šobrīd komentārā ierakstiet, kā jums šķiet, kurā gadā ir dzimis un kurā gadā ir miris, kādā vecumā ir Remarks. Nedrīkst skatīties Wikipedijā, rakstiet tagad. Jā. Nešpikojiet. Tagad uzspēdēt pauzīt, jā, un tulīt tā tad. Pareiz atbildi ir Eriks Pauls Remarks. Īstajā vārdā. Dzīmis 1898. Gada 22. Jūnijā. Gandrīz tavā mīļākajā skaitlī. Un miris 1970. Gada 25. Septembrī. Holy shit! Es būtu. Vēlreiz. 1970. Gadā miris. Un dzīmis? 1898. 72 gadu. Ah. Vai ne, dīvaini? 800. Gados piedzimis, 900. Nomirs, skan dīvaini. Wow. 804, tā kā bišķi pārāk tālu, lai izvilktu līdz 900. Jā, inčīgi. Nu, tu man stāvēja viņa grāmata pie gultas, un, nu, var noprast, gāja ļoti lēni, gāja ļoti grūti. Un es to grāmatu izmantoju tajos vakaros, kad man... Par kura grāmata? Paradīzē, ēnas paradīzē. Un emigrējušie vācieši dzīvo Amerikā. Un tur par to visu komunu, kas tur notiek, viens galvenais varonis, protams. Un man ar viņu gāja ļoti lēni, es to grāmatu izmantoju, tad, kad man nenāca miegs.
Jo, principā, nu, tu palasi un es palasu un man ļoti ātri uznāk miegs. Pa nodaļai es gāju uz priekšu ļoti lēnām vairāku mēnešu laikā. Un tad pēkšņi sākās mīlas stāsts. Viss. I'm like, oh shit, this book just got so much worth it. Aiziet! Jā, tā kā tā man ir. Ļoti interesanti, vēl. Jā. Katru dienu kaut ko jaunu zinu. Jā. Nu, vat. Kaut kas, ko vēl es paliktu? Vai es tev uzdodu nākamo jautājumu? Tur uzdot man nākamo. Nē, man ir jautājums. Labi. Izstāsti atgadījumu ar celi, lūdzu. Mm, jo tas ir tas, ko es tev būtu jautājums. Lalala. Jā. Jautājums arī pēc podcastu. Jā. Es vakardien iekļuvu velosipēdu avārijā. Velosipēdu? Jā. Tajā bija iesaistīta vairāk velosipēdu? Divu velosipēdu, jā. Velosipēdu. Astoņu velosipēdu sadursmi brīvības 73. Nu, kroči, mēs braucām pa Valdemāru ielu vakarā. Un čalīts, kurš brauc man pa priekšu, domāja, ka viņš ir vienīgais tajā attālumā, kādā viņš atradās no mums pārējiem. Bet es tieši tajā brīdī biju sācis ļoti agresīvu apzīšanas manevri. Oh, fuck. Ok, jā. Yeah. Un es tā kā, man šķita, ka mēs brauksim uz priekšu pa Valdemāru ielu, bet viņam šķita, ka mēs griezīsimies pa labi iekšā uz pienu. Un principā viņš man vienkārši nogrieza ceļu un es viņam uzskrēju virsū. Centos, cik mierīgi var viņam uzgulties virsū. Jā, nu tas bija tāds milisekunžu jautājums. Kāpēc viņš domāja, ka jūs griezīsieties pa labi? Nē, nu tāpēc, ka mums bija konkrēts mērķis, konkrēta destinācija, un tas bija ātrākais ceļš. Mēs braucām uz Tallinas pagalmu, pa Valdemāru ielu. Okay. Bet es vienkārši biju tā kā uzņēmis ātrumu, un neviens jau nebija izrunājis, kā uz turien brauks. Es īsti pat arī nedomāju galvā, kāds ir īstais maršruts šobrīd uz Tallinas pagalmu. Es vienkārši gribēju braukt ātri. Tāpēc arī braucu ātri, un viņš vienkārši griezās pa labi. Un es biju tajā stāvus pozīcijā minoties, un lai es bremzētu, man ir jānolaižās un jāpieliek roku pie bremzēm. Un es sapratu, ka man... Bet tas bija tāds milisekunžu jautājums, ka es redzēju, ka man pat nav jēgas viņam neko kliekt, neko teikt, ka vienkārši man ir vienkārši jācenšās maigāk viņam uzgulties virsū lielā atmā. Jā, ļoti forši tā kā tu apdomāji situāciju. Jā. Prāts ātri strādā, man tas viss labi. Tas nice. Nu, ot, un tas ir cel. Un tagad man galvenais ir to celu izārstēt līdz otrdienai, kas šķiet bišķiņ neiespējami. Kāpēc tieši līdz otrdienai? Tāpēc, ka mēs tagad otrdienās, ceturtdienās spēlējam bīču no rītiem. Yes, ar trim citiem, diviem citiem izbijušiem volejbolistiem un vienu hokejistu. Spēlējam 7:30 no rīta katru otrdienu, ceturtdienu. Ja ir kaut kas, kā dēļ es varu tik āgri pamosties un būt uz strīpes reāli laikā, tas noteikti ir volejbols. Jo tas ir, tā patīk voļuks. Tas ir nesalīdzinām, jā. Tas ir ļoti dīvaini šobrīd tā atskatoties, kāpēc es mēģināju sevi laust uz kaut kādiem MMA treniņiem vai ko tādu. Es esmu pamanījis, ka man bieži tā lieta, kas man iegāž, ir tas, ka es cenšos darīt to, kas būtu labākais, kas it kā būtu jādara. Vai ne? Jā, kas tas ir? Tā kā, kas būtu labākais? Kurš to nosaka? Labākais būtu... Nē, nu kā, droši vien, ka es pats to izdomāju. Nu kā, tādā ziņā, ka es domāju... Nu, iespējams, tas ir kaut kāds paša nepietiekamības komplekss par to, ka tu iedomājos, ka jā, vajag mācēt pašaizsardzību tādā līmenī, kā to dara reāli cilvēki, kas iet un trenējās MMA. Nu tā tad vajadzētu mācēt sevi tik labi aizstāvēt. Okay. Apejot faktu, ka iespējams es šobrīd ļoti labi sev varu aizstāvēt. Man pēkšņi iedomājos, ka es to nevaru. Un tādāds, vajadzētu iet uz MMA, un tad es tā kā... Tad es labāk dzīvotu, jo man nebūtu jāstraucās. You know? Ok, tad ir jāiet uz MMA. Un tu sāc iet, jūt, ka ir tā kā... Nu, nav ķipa tas azarts. Jā. Vispār nesalīdzinām ar beach volejbolu. Vai arī visu laiku domāju, vajadzētu iet uz baseinu, jo peldēšana ir viens no krūtākajiem sporta veidiem vispār ķermenim, kāds ir. Un tāpēc ir jāiet uz peldēšanu. Vajadzētu. Jā. Tas problēma man parasti sākās, tā, kad es daru kaut ko, ko vajadzētu darīt. Čau. Kaut ko, ko vajadzētu darīt. Un tā arī es tur palieku beigās. Es, protams, sevi diezgan ilgu laiku spiežu, jo tā kā,
come on, kurš tad nemāk sevi laust? Mm-hmm. Un tad es beigās atopos, ka nu, jau tik pārāk grūti kļuvis, ka mm-hmm. man jau viss ķermenis prāts, viss pārējais protestē, ka kāpēc mm-hmm. es šo daru tā kā yeah, sev? Yeah, kāpēc yeah. Un tad pēkšņi es sāku darīt kaut ko, kas ir tāds kā volejbols. Man tāds, fuck, jā, tas ir tas, kas man rada prieku. Tā kā. Mm. Bet tas ir tā vienkārši dīvaini. Iespējams, jā, kaut kāds nepietiekamības komplekss. Kaut kas uz to pusi, bet nevar zināt. Mm, man ļoti patika, ka tu pieminēji, tā kā, ka tu pats sev vienā brīdī jautā, kāpēc es šo daru. Nu jā. Un man liekas, tā ir lieta, par kuru mums vajadzētu biežāk pašiem sev tā kā pajautāt. Ne obligāti ir tāda negatīva noskaņa, tā kā, kāpēc es vispār šo daru, bet vienkārši pajautāt sev tā kā, kāpēc, un tad tu pats atrodi atkal tās lietas, tā kā, kāpēc tu to dari, un iespējams visu laiku atrodi jaunas lietas. Un tas ir, jā, vajadzīgs sev uzdot šo jautājumu. Jā, nu vat, un tāpēc man jāizārstē cēls, un es plānoju viņu ārstēt ar augstumu. Es plānoju tagad paņemt ziploku maisiņu. Es ceru, ka man mājās ir tāds, kurš nav caurs. Ziploku maisiņu, ieliet augstu ūdeni, sabērt ledu un likt virsū. Ok. Un principā tādā ziņā, ka nu augstums... Tev vienkārši asins vada? Jā, jā, jā. Nu, ka notiek asins rites aktivizēšanās un principā tā vieta ir aktīva un tiek apgādāta visu nepieciešamo. Tā manā prātā okay. tas strādā. Jo principā augsta duša, nu, tu ej augstā dušā un tev viss plūst, tu optimizē savu, kā to sauc asins rites sistēmu, mm-hmm. visus savus asins vadus. Mm-hmm. Un viss ieļojās. Tā kā es domāju, ka tas ir tas, kas man puš man nepieciešams. Bet noteikti arī kaut kāds miers. Ok. Jā. Šis, jā. Jā, jāsāk, laikam atkal iet augstajā dušā. Kāpēc? Jo vajadzētu? Nē, jo tas ir patīkami. Jā? Tā kā, jā, pēc tam ir ļoti forši, tu jūties tik fresh. Un gatavs. Jā. Salīdzinoši, ja salīdzinu ar to, kā jūtās pēc kažas dušas, jūtos vienkārši sapuvis. Tagad. Kādreiz es mīlēju vienkārši sēdēt jā. Karstā vannā jā. Un uzvārījies, iet ārā. Neko nesaprast. Tiešām tikai uzvārījies. Mārs Žun, man podkādās teica, ka viņš arī vannu ir izmantojis kā pirti. Mm. Tas ir labs, jā. Vienkārši, cik vienkārši tu var un sēd un svīsti. O, dievs, šausnas. Īsmā, nu, tā kā varbūt bišķiņ pretīgi sēd savos sviedros, bet... jā, ko tad tu dari, kodā tas... paļā? Nu, jā, same. Bet gan jau, ka tas, kas izdalās, nav arī tie, nu, tādi... Labi, es nezinu, es vienkārši stulbi izklausīšos droši vien. Bet, jā, kruč tā. Jā. Nē, augstās dušas ir. Es tikko laikam sapratu, es paskatījos uz savām attiecībām ar augstajām dušām bišķiņ ilgākā laika periodā. Un šobrīd tā kā es varu veikt šādu novērojumu un secinājumu, ka es to daru vasarā. Ziemā vienkārši man ir tik augsti, ka man ir krietni grūtāk sevi piespiest to izdarīt, un es gribu vienkārši sasildīties. Šoziem bija reizes, kad es tā kā pēc siltas dušas noskalojos augstā dušā, bet vasarā tas ir daudz vienkāršāk. Jā. Cik ilgi to apmēram? Kāds ir tavs augstās dušas rituāls? Mm. Nu, tu nekāp droši vien uzreiz augstā ūdenī. Nē. Nu, es nē. Nomazgāju, nu, tā kā es izmazgāju matus, nomazgāju ķermeni, izdaru tās visas lietas. Matus es noteikti nemazgāju augstā ūdenī. Tas, jā. Tas arī ir nav obligāti nepieciešams. Nu, jā. To var nedarīt droši. Bet jā, un tad vainu tā kā... Jā, es nezinu, sāku ar rokām tā kā... Un tad kaut kā... Nezinu, tam visu ķermeni. Un tad es vienkārši tā kā kaut kādu laiciņu stāvu tajā dušā un elpoju un vienkārši tā kā pieņemu šo augstumu. Jā, tieši tas jādara, jāļauj ķermenim nomierināties. Jā. Tieši tā atslāpa tādos, jā, tā kā mm-hmm. stresa stāvokļos. Jā. Un pēc tam vienkārši tu izkāp ārā un tev ir tāds... jā, aiziet. Tagad es dzīvoju, jā, tagad es esmu dzīves cilvēks, pirms tam es nebiju. Mm-hmm. Man šobrīd ir grūtāk, jo dzīvoklī nav, nu, ļoti vēsts dzīvoklis, kurš mm-hmm. šobrīd ir. Un es vienkārši no rītiem pēc tām, nu, es katru rītu tagad elpoju to Wim Hof. Mm-hmm. Un es vienkārši nokāpju no matracīša jau reāli nosals, tā kā, nu, mm-hmm. patiesas treniņbiksēs un tekreklā, man vajag vairāk, man vajag džempi, džemē.
Tev vajag ar plēdiņu apsakties. Jā, jā, nu to es tagad iemācījos, bet pirmās divas, trīs dienas es biju pārsalis un es tagad stāvu vans. Tavā man ir šonadēļ jākāpj uzreiz augstā ūdenī uz 3 minūtēm. Okay. Un bez sasildīšanās iekāp uz 3 minūtēm augstā un kā pārā. Viss. Okay. Un es stāvu vans, tā, es esmu diezgan pārsalis. Bet šī nedēļa ir par prāta limitēm. Un principā tā metoda nu, diezgan daudz ir par to. Tiec galā ar savu prātu. Jā. Tāds, jā, šis ir izaicinošs, bet nu kaut kā es tur ieiešu. Nu, lai gan rezultāts nav arī tas čip labākais, vienkārši vēsi pēc tam. Un tā kā tīri tehniski vajadzētu bišķiņ samazināt to augstumu laiku, jo pēc tam ir tik augsti, kā man bija. Mm-hmm, bet tagad okay. es iemācījos, ka man no rīta vienkārši šajā dzīvoklī šobrīd ir jāģērbjās bišķi siltāk, un tad mm-hmm. man viss ir kārtībā. Jā, jūs pārvācāties? Es pārvācos, jā, uz tukšu dzīvokli. Es dzīvoju tagad viens. Kāpēc? Tāpēc, ka tā ir vieglāk. Es nevienu netraucēju, neviens man netraucē. Ok. Es dzīvošu bez mēbelēm tagad. Es guļu uz grīdas. Man nav mīskaste, man ir duša. Pagad nopietni. Jā, Mārta, es esmu, kā saka, I went rogue. Bet, ok, labi, kur tas ir? Tas ir Rīgā. Nu jā, ok. Ne tas ir Rīgā. Nezinu, Liepā, jā. Nu labi, jā, es tā kā mēs pārvācāmies. Bet principā tā ir konfidenciāla informācija, tāpēc, ka tu zini, kā man ir ar faniem. Ā, nu ok, bet nu tad pēc tam tu pateiksi man. Es tev pēc tam pateikšu. Ok, ok. Bet fani? Nā. Nē. Nedrīkst nākt uz garažām? Nē. Bez uzaicinājuma? Jā. Un trobelēt? Trobelēt. Un jūs arī nezināsiet, kur es pārvācos. Mm-hmm. Citādāk es nevaru atkauties no viņiem. Jā, un beidziet rakstīt Tomam tos ēpastus visu laiku. Tā kā, nu... Ēpastus. Man viss ēpasts ir piespamots. Jā, viņš nevar savas tā kā biznesa lietas atrast vairāk. Es nezinu, kurš nopludināja to ēpasta adresi, bet, nu, nevajag šādiem mērķiem viņu izmantot. YouTube vispār ir rakstīgi man ēpasta adresi. Nopietni? Jā, profilā. Oh. Nu, zin kā, ja man kāds grib uzrakstīt, oh, wow, tev tik krūts podcasts, es tev maksāšu par to. Kurš? Nu, kaut kāds biznesmens, kurš sazinās ar ēpastiem. Kā viņš nokļuva pie tev video? YouTube. Algoritms. Okay, viņam patīk jauni puiši. Ok. Jā, tas varētu būt reāls scenārijs, jā. Jā, paldies. Davai, ejam tālāk. Principā man ir jāizdomā, kurš ir īstais brīdis. Varbūt šis ir īstais brīdis. Es paskatīšos šobrīd uz jautājumiem, kas man ir. Nu, paskaties, bet neizlas viņus, tikai paskaties uz viņiem. Vai ir iespējams vienkārši paskatīties uz tekstu? Jā, es tikko vienkārši paskatījos uz tekstu. Ah, okay. Uzspēlēsim ar tevi jautājumu spēli, un es šoreiz esmu bišķiņ pamainījis jautājumu spēli. Tev vairs nebūs jāvelk. Nē, tev nebūs jāvelk lapiņas no GoPro kastītes. Labi. Tev būs vienkārši ātrie jautājumi. Kāds ir ātrie jautājumi? Saraksts ar jautājumiem. Mm-hmm. Tev jāatbild vienkārši pēc iespējas ātrāk. Un tad uzreiz uzdod nākamo. Tā kā pēc iespējas kodolīgāk atbilde? Nu, galvenais ir ātrāk, man šķiet, pēc iespējas. Okay. Nu, principā šie jautājumi, kā es tev paskaidroju? Labi, varbūt vienkārši šo ļoti sarežģīju. Let's do it. Cies. Pa lielam es tev varu bišķiņ vairāk paskaidrot. Man ir kaut kādi, nu, te ir kaut 40 jautājumi. Oh, ne jau tātad, visus tu Nu, tam ir aiti ir jānotiek vienkārši. Nu, labi, ok, jā. Jā, nemocīs mums skatīties. Nu, šis saraksts vēl nav pārbaudīts. Tev varbūt kāds jautājums, kurš ievēlkās, teorētiski, es nezinu. Okay. Bet idejiski šim vajadzētu notikt raiti. Ok, jā? Varbūt es vienkārši tad teikšu tā kā pirmo, kas man iešaujas prātā. Jautājums, vai tas ir labākais vienmēr? Bet es nezinu. Bet kāds ja ir pierādījis ātri, efektivitāti? Ja mums vajag ātri. Nu, saki pirmo, kas iešaujas prātā, ja tas neko... Bet apdomāt. Ja tas tev, ja tu esi mierā ar to, jo varbūt okay. pirmā lieta, protams. Kas tev iešaujas prātā, ir galīgs sūds. Nogalināt cilvēkus. Nogalināt cilvēkus uz visiem 40 jautājumiem. Mīļākais ēdiens – nogalināt cilvēkus. Jā. Davai. Davai bez davai. Tātad, gatava?
Nē, bet nu labi. Nē, mēs varam pagaidīt, kad tu būsi gatava. Ko tad nebūs tāda momenta? Labi, aiziet. Tavs mīļākais dzēriens? Ūdens. Ok, kurā dienas laikā tu esi visproduktīvākā? No rīta. Kurš vai kura persona vai personas tevi iedvesmo un kāpēc? Mana ome. Es pati un nezinu, visi cilvēki, ar kuriem tā kā es saskaros ikdienā. Labi. Vasara vai ziema? Vasara. Kas ir tavs mīļākais cipars skaitlis? Mēs jau noskaidrojām. Tava mīļākā kūka? Vegāniska. Ok. Kurā priekšmetā tev skolā veicās viss sliktāk? Matemātika. Kurā priekšmetā skolā tev veicās vislabāk? Mūzika, latviešu valoda, literatūra. Ok. Kādu padomu tu šobrīd dotu sev jaunībā? Iečulo. Ok. No kā tev ir baila? No zirnakļiem. Labi. Kaķi vai suņi? Suņi. Ja tu varētu dzīvot jebkur pasaulē, kur tu dzīvotu? Kaut kur, kur silti visu laiku. Ok, kur tas ir? Es šodien par to domāju. Es domāju. Kur ir tā vieta, kur visu laiku kaut kāda ir silti? Sala. Tu ievilk šo jautājumu. Uz ruoņu salas. Neatrodās kaut kāds pussalas? Es nezinu. Zaķu sala. Vai dzīvo Zaķu salā? Ok, paldies. Paga, bet tā tur būs silti visu laiku. Nu, nē. Man liekas, ka nē. Fuck, nē. Ko es runāju? Tas tur būtu tad ar kuģīti jābraukt. Nē, nē, tu tāds milzīgs tilts. Labi. Ko tev nepatīk darīt? Pārēsties. Ko tev patīk darīt? Pārēsties. Smieties. Ok. Kas ir tavs mīļākais hobijs? Es nezinu. Es nezinu, kas ir hobijs. Tā kā man patīk daudz brīvā laika pavadīšanas veids. Nu, bļā, viss kaut kāds. Labi. Mūzika, I don't know. Ok. Tavs mīļākais ēdiens? Fuck, šis grūts. Kaut kāda ļoti simple pasta vai tas salāti. Tas ir pasta un sieras un... Tomātu mērcīti, kaut kāda tāda ķiplociņš, tā kā ļoti okay. Simple tāds vibes. Ok, simple pimple. Tavs mīļākais desserts? Kāpēc vispār? Kas tā kā? Simple pimple. Kas bija impuls šim tā kā? Simple pimple impuls. Kāpēc? Nē. Not good. Tavs mīļākais deserts? Zemenes. Ok. Pirmā lieta, ko pamani cilvēkā viņu satiekot? Ļoti atkarīgs no cilvēka. Seja? Ok. Mīļākais seriāls? Varbūt arī viens no mīļākajiem. Seriāls, kurš tev ļoti patīk? Nu, pirmais, kas man laikam nāk prātā šobrīd, ir Breaking Bad. Ok, badass. Bet man vajadzētu ilgāk padomāt. Es zinu, tā ir daudz seriālu, un tas ir, it īpaši pateikt, kurš ir mīļākais, tas ir sarežģīti. Dažiem ir uzreiz atbildi. Op, tās. Jā. Yeah. Bet dažiem ir grūtāk. Tava mīļākā puķe? Lilija. Tava labākā īpašība? Atvērtība. Ok. Ja tev būtu iespēja dievam pateikt vienu lietu, ko tu teiktu? Tu neeksistē.
tāds, ok, tev bija viena iespēja, un tu pateici šo. Mīļākais alkoholiskais dzēriens? Vai nu baltais vīns, vai nu alus. Ok. Vai tu šobrīd dzīvē esi priecīga? Jā. Nice, mēs aizdījām pirmo ātro jautājumu raundu. Manā tev bija 40 jautājumi? Es tūt izskaitīšu. Nebija tik daudz. Es jūtu kūdzi. Jā, 24, kāds sakars, jo es reāli rakstīju no 50 jautājumu listas, es viņus pārtūkoju, es tikai pāris izlaidu. Es gribēju teikt, ka es jūtu kūdzi smaržu. Kūdzi? Jā. Nu tad kāds blakus ir atvēris savu kūtiņu, vaļā? Jā, man te kaimiņš blakus govis garažā. Tur. Aitiņas. Īstenībā, kāpēc nē? Nu jā, ir ļoti daudz iemesli, kāpēc nē. Tie brauc mājās ziemā, kā, nu labi, atā mani dzīvnieciņi vienkārši saspiet govis un aitas un kaut kāds gaļas un vistas kopā, cūka arī tur. Man tāds, kāpēc nē? Tie pie tās atbrauc kaut policiju un tā kā šie nav dzīvniekiem piemērot apstākļi. Kāpēc nē? Nogalināt cilvēku. Labi. Nu, Mari, tev ir kaut kas sakāms šobrīd? Sakāms jautājums? Nē. Nē, ok. Labi, tad mēs dodamies tālāk. Bet es zinu, ko es nesapratu, vai tu man pajautāji 40 jautājumus, vai tu nē, man mazāk? Nē, reāli 23 man būs jāpierakstā, jo es gribētu vēl laikam. A, tu pats izdomāji viņus? Nē, šitos nē. Kaut ko es pats pierakstu tik brīdim, tā kā. Pārējos pats izdomā. Ātros? Jā. Ne obligāti. Es pats domāju, tā kā citus bišķiņ nopietnāks jautājums. Nu labi. Šito, jo šeit ir, nu, tā kā, kroči, cilvēki ir pastrādājuši manā vietā ar šo. Mhm, okay. Okay. Es tāku, ka tu viņus iekļauj, paldies, slējā. Tos cilvēkus? Mhm. Vai tu vispār zini, kas tie par cilvēkiem? Nu, jā. Jā, es zinu, kāda tev starpība. Kāda tev daļa, kas tie par cilvēkiem. Es to neteiktu. Ok, labi, nevajag jau tā uzbrukt. Nesam jau nekādā rant podcastā, vai esam? Rant podcastas būtu tur, kur... Vienš nodirs visu laiku to cilvēku. Tas to ir between two ferns. Kaitina tavs zeķis, tā kā... Nopietni? Nu, bļēt, varēja izvēlēties tā kā daudz glītāks zeķis. Nesprotu, kāpēc tu zilgi. Tīk fucking neglīdz zaļas. Es jokojos to mums. Vai šis ir rant podcasts? Ā, es sapratu, jo pat ja tas būtu bijis real kriticisms no tevis, tad tas man nebūtu ietekmējis, jo man ļoti patīk šīs zaļas. Jā, nē, man arī viņas patīk. Man ir vēl pelēkas šādas un melns. Melns ir visdaupākās. Mhm. Tīpaši šādiem Air Force'iem, ja viņas nomazgā. Es neesmu laikam vienīgā lieta. Es neesmu pārliecināta par šo kvadrātu. Nu, viņš nav kvadrātīgs pārāk. Nu, jā. Viņš ir šķības diezgan, ne? Nē, nu, jā. Man laikam labāk patikt, ja viņš būtu taisns. Jā. Ja kas mēs šobrīd... Vai arī, ja tur būtu vienkārši melns Nike bez tā kvadrāta. Tiem, kuri šobrīd mūs neredz, mēs šobrīd skatāmies uz manām zeķēm. Jo man ir Nike zeķis. Tev vajag pieiet klāt, tā kā. Jā, es varu parādīt zeķis. Ar Ludvigu podcastā es rādīju savus krunkas. Tagad es parādīšu savus zeķi. Tad šī ir ārpuse kvadrāts, par kuru Marta nav īsti pārliecināta. Iedomājies, ja viņa tā kā neredzēja neko. Rādis ir riktīgi liels leņas tam GoPro. Okay. Baigi labs. Baigā bomba, tas ir... Man jaunībā bija tāds GoPro. 9 laikam vai 8. To bija 10. Man bija labais tāds. Labs leņķis, jā. Mhm, okay. Labi filmē arī. Podcast filmē jaunībā viņa. Ah. Tāds teiks kādreiz saviem mazbērniem. Tas būs inčīgi, kādu mēs būsim veci. Tas būs ļoti inčīgi. Ja mēs izvilksim, tas būs ļoti inčīgi. Un, jā, karoči ātri paiet laiks, un tāpēc tu uzdošu nākamo jautājumu. Tā. No kā tavuprāt cilvēkiem vajadzētu atturēties? Ko cilvēkiem vajadzētu mazāk darīt,
kaut kas, ko tu esi novērojusi? Nebūt tik, nu, atturēties darīt, būt neiecietīgiem tādā gadījumā. Ok. Tas kaut kā nemijās ar empātiju? Neiecietība ir empātijas trūkums, tas nav kaut kas līdzīgs? Varbūt, jā, noteikti tur ir kaut kāda, tā kā... Jā, uzdot jautājumus citādāk, vai ne? No ko cilvēkiem vajadzētu darīt vairāk? Jā. Jā, nevis negatīvi. Ok. Šito es, piemēram, šorīt autobusā uzrakstīju pats. Jā? Bet būt iecietīgākiem? Mhm. Ok. Thank you, come again. Kas ir tavs sapnis? Būt tiešām laimīgai. Ok. Kā tev šķiet, vai tas ir kaut kas, ko tu sasniedz? Vai arī kaut kas, ko tu iemācies? Gan. Jā, gan jau. Ok. Labi. Kāds ir tavs rīta rituāls? Es domāju, varbūt ir kaut kādas, nu, tā kā foršas lietas, ar kurām tu vari padalīties. Man, piemēram, forša lieta ir no rītiem, es taisu ļoti vienkāršus augļu smūtīs, kas garšo vienkārši ļoti garšīgi. Mm-hmm. Un, piemēram, kaut ko tādu aizstāt ar eļļainām pretīgām lietām. Vai kaut kādi tipi, ko tu paties atklājusi savā dzīvē, kas no rītiem tev palīdz vai tā kā uzlabo dienu tiešām. Varbūt kaut kas tāds, ko tu citiem vari tā kā pastāstīt, iedot kaut vērtību. Izstaipīties no rīta. Okay. Tiešām izstaipīties, tā kā... Jā, laikam pirms es eju dušā, es tā kā tiešām izstaipos un noliecos līdz zemē un tad tā kā izdrauku savu muguru kaulu. Jā. Jā, un, nu, ja sanāk laiks, tad tā kā pavingrot no rīta, tas ļoti forši. Jā. Tas ir briesmīgi, ka nesanāk laiks dažreiz, ne, kaut kādām tādām lietām. Nu, vienmēr jau tā kā sanāk, tev vienkārši būtu jāpieceļ sagrāk, bet tad tev ir, nu, tā kā jāizvērtē, ķipa, vai tu gribi vairāk stundas pavadīt guļot, vai esot no modā. Jo, nu, tie ir tehniski jau tā, ja tu gribi būt laimīgs, tad vajadzētu gan spēt izgulēties normāli, vai ne? Mm-hmm. Gan spēt pavingrot pēc tam, vai ko pakustēties, kaut ko savam ķermenim dot no rīta. Ja tas nav, ja tas trūkst, man šķiet, tas diezgan slikti ietekmē dzīves kvalitāti, manuprāt. Noteikti. Jā, es arī novēlu to visu. Novēlu, ja jūs ejat augstā dušā, tad staipīties pēc augstas dušas, jo pēc tam, pēc augstās dušas ķermenis ir staipīgāks. Ok. Jā, jo viss ir, visur ir šķidrums, viss ir izkustējies, un tad ir, nu jā, tu saprati ideju. Tā, kas tevi sadusmo? Baigi nekas, laikam. Nekas? Jā. Nu, varbūt cilvēki, kuri neprot iekļauties satiksmē. Bet, nu, pat ne... Es nezinu, vai sadusmo, nu, tā kā... Nav kaut kas, kas tev instantly uzvalk. Katram man šķiet, lai arī cik tu nosvērts būtu. Man, piemēram, tā lieta ir skaņa, kad kaķi dzēr ūdeni. Oh, ok. Ļoti specifiski. Es gatavs iznīcināt pasauli. Nopietni? Kāpēc? Es nezinu, man tas ir iebjās. Vai arī, kad kaķi laiza sevi. Jā, ok, tas var... Tas ir neuzgaidinoši. Nevar paciest. Man uzreiz vienkārši sāk vārīties viss iekšs. Bet kāpēc? Kas ir? Bet tās kā ir burtiski ir divas vienīgās lietas, ko es varu iedomāties, kas man tik ātri uzvalk. Sūdīga mūzika, laikam, kuru tev? Kāds skaļ klausās, jā. Okay. Un kur es uz ielas dzirdēt. Vai autobusā? Jebkur. Autobusā uz tumiņas, tas ir jā. OG mūzika. Jā. Ok, sūdīga mūzika. Pieņemsim. Vai varbūt ir kāda dzīves mācība, ar kuru tu vēlies padalīties?
Dzīves mācība. Jā, nu zini, kā mums ir pilns pasaulē dzīves mācībām. Ik uz stūra ir kāds quotes, kāda atziņa, kuru noteikti vajag. Live, love, laugh. Tas arī var būt. Jā, tas, ko es gribu nodos, jā, cilvēkiem. Dzīvo, piedzīvo un mīli. Nē, dzīvo, smējies un mīli. Live, love, laugh, jā. Tu tā teici. Dzīvo, mīli un smējies. Dzīvo, mīli un smējies. Es dzīvoju, es mīlu, es smējos. Safe. Tagad nē, katrs uzdodiet sev šos trīs jautājumus. Vai jūs dzīvojat? Vai jūs mīlat? Un vai jūs patiešām smējaties? Yes. Jo Marta saka, ka vot, lai nu ko, bet šīs trīs lietas katram vajag. Paldies tev, Marta, ka tu mums tā palīdzi visiem. Yo, no problem. Viss stokos, čalīt. Ko tev vienmēr ir gribējies, bet ir bijis pārāk baili izdarīt? Es nezinu, vai to tā sauc izlikt ar izpletni vai lidot tā kā ar to, kas ir? Lido. Delta plāns. Tur, kur trīs stūru veids pārni un tad motoriņš apakšā. Laikam. Es teiktu paraplāns. Jā, varbūt. Nu, jebkura no tām lietām. Augstumā. Īstenībā tā kā vienkārši jālidot kaut kur vai krist. Ok. Kāpēc? Tīri baiļu dēļ tu neesi to darījusi? Īstenībā nē, man pat nav tik ļoti baili, vienkārši, es nezinu, varbūt jāizdara šovasar. Mošējuši jāizlic ar izpletni, domā? Jā. Man šķiet, ka Igaunijā kaut 120 eiro. Nu jā, laikam tā arī ir problēma. 120 eiro? Jā. Tā reāli viena bāka pilna degviela. Jā. Izvēlies vai nu lec ar izpletni, vai nu aizbrauc līdz vietai, kur var lekt ar izpletni. Jā. Man var arī ar autobusu aizbraukt. Kas izmanto nav sūdīgi tāds foršs pārbrauciens sanāk autiņā? Ekskursija. Jā. Ekskursijas bija reāli krūta lieta kādreiz, ne? Nē. Nē? Nē. Tu nepatik? Man ļoti nepatik ekskursijas. Tu patik skola vispār? Bija foršas lietas, tā kā, protams, es izbaudīju kaut kādu laiku, bet... Ja tā tev viss skolas laiks jānovērtē kodos, teiksim... Vairāk labi vai vairāk slikti? Tā kā... Bija okei, okay, tā kā varēja būt daudz sūdīgāk, manuprāt. Okei, okay. Principā teikot, 60% bija. 60% okei? Okay. 70. 70% no, okay. 67. Okei, okay, fair enough. Tā, man ir kāda pēdējā vēl... Pēdējais jautājums ir, vai tev ir bail no nāves? Nē, man nav bail no nāves, man ir bail laikam ilgu laiku ciest, pirms es nomirstu, tā kā, ka tas ir sāpīgi, vienkārši just sāpes ilglaicīgi. Tās slimības veidā tādā? Varbūt arī, jā. Nu, jā, ja tu saslimsti ar kaut kādu tā kā slimību, kura tevi nonāvē ilgākā laika periodā, tad jā, tas ir baigais atkal darbs tev ar savu prātu. Bet jā, kā tu nonāc līdz šai slimībai? Ok, jā. Jā, ir dažas slimības, kuras tiešām ir vienkārši briesmīgas. Tad dažreiz uzdod savu jautājumu, tā kā, vai šķiet neticam, bet man šķiet, ka tā ir. Ka iņu un jaņ, ka visiem viss ir vienādi. Ka, lai arī cik briesmīgi vienam izskatītos dzīve, tā dzīve ir ne stīpri labāka, ne stīpri sliktāka kā tev. Man tāda sajūta kaut kur ir iekšā, ka palielam visi dabū vienu un to pašu savā dzīvē. Lai gan izskatās, ka vienam ir sliktāk vai otram ir labāk, bet palielam tu tik daudz ko neredzi no citu cilvēku dzīvēm. Ka man šķiet beigās varētu būt, ka visi apmēram vienu to pašu dabū. Tas ir tīri mans minējums, tas ir tikai spriedelējums. Es nezinu, man grūti laikam to ielikt tādās kategorijās, jo nekas jau nav īsti labi vai slikti, tā kā viss vienkārši ir tāds, kāds tas ir, un
mēs esam tie, kuri tā kā piešķir tam kaut kādu ķipu nozīmi vai, vai to, vai tas ir labi vai slikti. Nu, tā kā, nu, katrai lietai ir, protams, kaut kādas sekas. Un tad, jā, tu izvērtē. Nē, tu izvērtē. Nē, tu izvērtē. Es tev nenācu neko izvērtēt. Kā? Bet mēs sarunājām pirms tam, ka tu tagad nāks un izvērtēsi. Jā. Man vēl šis tas jāpadara, un tad es varu izvērtēt. Nu, labi. Okay. Okay. Bet okay. Šurā pēdējā reize, okay, jo... Šitā ir pēdējā reize, kad es izvērtēšu, ka es piekritu izvērtēt. Jā. Es neko nevērtēšu. Jā, jo tie tev vērtējumi ir vienkārši briesmīgi. Tā, ko tu man prasa, lai es izvērtēju? Nu, tāpēc, ka brāviens Vāsja liek, nu. Vāsja pūž diskus tagad. Pūž diskus? Nu, Marta, vai tev tā ir kā... kaut kas... Tā kā peldriņķi. Paga, diskus peldriņķis? Jā. Tikai nav gumijas. Kompakt disks vai? Kompakt disks. CD disks. Kā tulkojās CD? Cudu? Kāds man ir? Nav nejausmas īstenībā. Kam saīstinājums ir CD? Tiešām nezinu. Dīvaini vai ne? Vajadzētu zināt. Man tiešām nav nejausmas. Decompatible disk. Es mīnu. Ah, jā? Es nezinu. Varētu tā būt. Ja ir CD tā kā kompakt disks. Šis ir podcasts, kurā mēs uzzinām lietas. Jā. Īstenībā nu, visiem iespējams. Būs tāds, ak, Dievs, jūs pilnīgi idioti, kā mēs neko neuzzinām. Zaķu solu ir sola vai ne? Gan jau ir tomēr. What CD stands for? Liberty. Tā... What does CD stand for sexually? Compact disk. Jā, compact disks. Tu izdomāji. Nice. Super. Un paga... Nu? Ko nozīmē PC? Personal computer, man šķiet. Nopietni. Jā. Kāpēc? Why is it such a thing? Tāpēc, ka tu viņu vari paņemt līdzi, tas ir tavs personīgais. kā stacionāro vēl? Tu nevari paņemt līdzi. Viņš nav nekā līdz galam personīgs, vai ne? What PC stands for? Stands for... Sexually. Ko tas nozīmē? Kāpēc? Vienkārši personal pīsum. Computer. Nopietni? Yeah. What the fuck? Kāpēc? Kāpēc nē? Ok. Kāpēc tu tas tā izbrīd? Tu mani apgāzi ar šo argumentu. Cēlies kājās. Yeah. Nu, Klau, vai tev ir kaut kas, par ko tu gribi parunāt? Jā, yeah, es gribu uzvilkt džemperi, tāpēc es nevaru šobrīd turēt savu mikrofonu un runāties. Ok, nu tad es pagaidīšu, kamēr tu uzvilks džemperi. Nu, Marta, par ko tu gribi publiski pacelt tematu? Kas tev šķiet svarīgi? Par ko būtu jārunā? Baigi grūti tā kā izvēlēties kaut kādu vienu lietu. Nu, kas ir kaut kāds trīs lietas, par kurām tev šķiet, ka būtu jārunā? Man tiešām ir ļoti žēl, bet tā kā es nezinu, kā iesākt kādu tēmatu. Tuliņ. Nē, varbūt tev nav absolūti nekas, par ko tu vēlēsi parunāt. Varbūt tu vienkārši noteikti, vēlēsi pasveicināt arī mammu, nevis tikai omi, jo mamma klausīsies. Čau. Čau, mammu. Nu, nais. Omīti pasveicināja man, nē. Čau, mammu. Čau, mē. Jā, vispār čau, mam. Čau, mam. Es tikko pamanīju, ka tur mums pretī stāv nedabēgts Jack Daniels uz zemes. Tu redzi? Jā. Nu, es neteiktu, nu, tur viena kaut kāda siekals tikai nē, kaut kušas. Nē, es domāju, ka tur ir divas normālas porcijas. Nu, nē. Jā. Jū, kāpēc? Ņemam GoPro rokās, nevajag noskaidrot. A, kas ar mikrofoniem notiks? A, bet skaņa ies ķipa caur GoPro tagad. Un tad tev pārliks skaņa video. Video pārliks skaņa. Tagad sveicināti tie, kuri
Tev būs jāuztais tāds intro, tā kā čipa no šeienas, tev būs intro uz pārslēgšanos uz šeienu, kur ir tā kā vloga daļa podcastam. Nu, es tev nesapratu. Sveiki, jā. Labi, tagad šobrīd tiem, kas klausās tikai audio, mēs šobrīd ar Martu dodamies apmēram 5 metrus uz priekšu, lai noskaidrotu, cik daudz Jack Daniels ir palicis tajā pudulē, kas stāv uz zemes. Tur ir arī karoti, what the fuck? Nu, lai tu vari izēst Jack Daniels? Izēst? Īstnībā tas gan, ne? Izstās, ka kāds iešāv Geri. Kāpēc? Es neviņu, kam tu tā karotīt? Ā, pagatajā maisiņā varbūt bija šļirci, ko? Tā. Īstās, ka tajā maisiņā varētu būt bijis šļirts, ne? Protams! Un karotīt, tas ir dīvaini. Stuvē narkomāni nāk visu laiku tev narkojās. Fuck! Nu un kā, lai te audzē savus govis reāli, ja šī tāds tegā apkārt? Jā, tieši tā. Es domāju, ka jāiet... Nu, es domāju, jānoslēdz podcasts un tad jau jānāk jāpastās, vai tas tiešām ir Jack Daniels. Jā, es domāju, ka mēs vienkārši drošības nolūkos gribam tā kā noskaidrot, vai tas tiešām ir Jack Daniels. Tā, es nolikšu tagad apkaļ GoPro un noslēgsim principā mikrofonos tiešām šo podcastu. Nē! Mūžīgu podcastu! Bļēģi, tu jau par neko negribi runāt kādu mūžīgu podcastu. Grib sagaidīt. Es gribu runāties visu laiku. Nu, tā neizskatās. Bedz sev manīt. Ej mājās klusēt. Zini, ko? Zini? Nu. Tad, kad mēs bijām ropažos, un tu mani nodžinksoji, man šķiet, man ļoti ilgi nebija neviens nodžinksojis. Ok. Un mēs gājām tieši tad tā kā... Veikalā tev nodžinksoju. Jā, un tad mēs gājām pie Nika uz mašīnu laikam. Un pirmkārt, tā kā, kad tev ir jānokļūst ar citiem cilvēkiem, un es gribēju ķipi izvēlēties citu ceļu, bet es jums nevaru neko teikt. Ah. Un tāpēc es tā kā paliku vienkārši un gaidīju. Jūs gājāt tā kā pa turienu, es vienkārši paliku tā kā. Ah, tas bija tavs veids, kā tu teici. Jā, kā tu runāji ar tur. Mums. Un vienā brīdī jūs pagriezāties. Un tad tā kā... Bet jau varētu teikt. Pievērst uzmanību un rādīt. Ā, tā var darīt. Nu, pagi, tu jau neko nesaki. Muticiet, kā tu var pateikt, muticiet. Ā. Nē, bet klusāk ir, tā kā vienkārši klusēt pilnībā, tas ir interesantāk, manuprāt. Ā, nu labi, jā. Jā, un tad bija forši vienkārši tā kā novērot to, kas notiek, un vienkārši neiesaistīties, vienkārši ļaut tā kā plūst lietām. Jā, un tad mēs atbraucām uz to māju, man bija vienkārši ārprātīgs deja vu, un es biju fucking nosapņojis to māju, un es biju nosapņojis cilvēks, kur ir tajā mājā, viss tad vairs nevarēju klusēt. Tas bija tā kā peak moments, es vairāk nevarēju. Bet es tev uzreiz atdžinksoju. Jā, tāpēc, ka es to ļoti pieprasīju no jums. Nē, es tev veikalā nodžinksoju. Nē. Mēs izgājām ārā. Un es uzreiz, izejot ārā, mēs pagājām kaut kādus, tur nezinu, 10 soļus prom, es pēc Marta. Nē. Jā. Bet ir taču jāpasaka vārds un uzvārds. Nu, mēs spēlējām divas dažādas džinks spēles. Tātad. Ā, okei. Okay. Nu, labi, man bija interesants, nenožēlā. Nu, cik ilgi tu sēdēji zem džinks? Ne ļoti ilgi. Nu, cik? Es nezinu. Līdz mājai brauciens bija tu reāli kaut kādus 10-15 minūtes ne, klusēji. Ne, taču. Kopš mēs iznācām no veikala, līdz mēs aizgājām. Nu jā, 10 varētu būt, jā. Tu 10 minūtes klusēji. Jā. Kopš mēs iznācām no veikala, aizgājām uz mašīnu, iekāpām mašīnā un aizbraucām uz māju un iegājām mājā. Nē. Tad, kad mēs iebraucām iekšā pagalmā mašīnā, tad tā kā man bija viss tas deja vu, ko es ļoti vēlēju uzdalīties. Tad beidzās mums džinks. Ok, jo es reāli iznākot ārā no veikala, es tagad jau negribēju ķip mocīt manā smarta. Nē, tu klusēji. Nē, tas bija ļoti vērtīgi. Tā bija ļoti vērtīga pieredze. Man ļoti patika. Wow, ok. Tiešām bija klātesoši. Like, be present. Jā. Mm. Es vienkārši tā kā atteicos no iespējas kontrolēt situāciju un tā kā iebīdīt kaut kā pa savam, bet ļauj vienkārši tā kā... Vienkārši šīs tā kā iegulos upī, tāķim plūdus priekšu. Kā tev šķiet... Viens, otrs vai pa vidu vajadzētu mēģināt, nu, vai ir jēga kontrolēt dzīvi, mēģināt, vai tur pretī drīzāk labāk vienkārši plūst, vai kaut kur pa vidu? Noteikti plūst, bet ar mērķi. Nu, okay. Tā kā,
Okay. Jo tāda mūžīga, nu negluži nekonkrēta plūšana, ne, nu arī tā kā tas tev novad pie dažādām pieredzēm, bet man liekas vienmēr jau tomēr cilvēks grib kaut kādu konkrētību un tavs prāts tā kā tevi spiež nedaudz ieviest kaut kādu konkrētību. Bet noteikti forši ir kaut kāds mērķis. Tam nav obligāti jābūt, nezinu, kaut kādam tur lielam mērķim. Vienkārši tā kā, kādu, piemēram, tu sevi gribi redzēt pēc kaut kāda laika. Un tad tā kā plūst uz to ļaut lietām notikt. Laikam ir labas lietas, kā tu vari tā kā kontrolēt, bet nepārdomāties. Jā, tas ir laikam... Labs, ne, ļoti patīk GoPro. Tev viņi čom. Kaut kā nepārdomāties. Jā, par tām ekspektācijām pārāk daudz neizdomāt. Tā kā, jo tāpat, nu, ļoti daudz lietas, ko mēs gribam, vēlamies, pie mums atnāks, bet tā kā bieži vien mēs izdomājam to vienīgo ceļu, kā ķipa tā kā tas pie mums atnāks, vai mēs pie tā nokļūsim, bet ir daudz dažādu ceļu, kurus vienkārši mūsu prāts nespēja tā kā izdomāt, tāpēc nav vērts ieceklēties uz to vienu, vienkārši atstāt sev tā kā to gala mērķi, bet kā tu līdz tam nokļūsi, tā kā tas var būt ļoti dažādi. Šis man patīk, šis foršs skanēja. Jā, nice. Thank you. Jā, nice. Šīs notas, domāju, mēs arī varam noslēgt mūžīgo podcastu. Ļoti labi, jā. Jāiet buhāt Jack Daniels. Nu, pārbaudīt, vai tas vispār ir Jack Daniels. Jāiet, mums ir jāiet pārbaudīt. Mums jāiet pārbaudīt, jā. Tad man vēl būs vērtējums jāiesniedz, cik es nopiltu kaut kāds. Jā, izvērtējums jāiesniedz, jā. Būs izvērtējums jāiesniedz. Jā. Nu, labi, pie manis šodien ciemos bija? Es. Un, jā, Marta bija Instagram viesis, šī bija 21. epizode. Instagram viesis. Jā, tā es saucu to. Okay. Cilvēks, kur piesakās mēs Instagramā podcastā. Mēs tikai no Instagram pazīstam. Es tā kā Tomu nepazīstu īstenībā. Mēs ar Instagram iepazināmies, jā. Es zinu, tu to viņiem saki vai man? Es zinu tā kā. Nē, es viņiem saku. Ok, jā. Nu jā. Klausītājam. Klausītājam. Bet jā, nu divi reizē klausās. Mēs skatās. Nē, tu runā tā pat vien. Ā, ok. Tu esi nu, kaut kad nesen ilusēju How to do good podcast. Okay. Nē, es to klausu. Tas bija par radio šovu. Kā labi radio šovu vadīt. Runā ar klausītāju tu formā. Jā. Jo tā laikam ir personīgāk. Jā. Labi, pag man jāpatrenējās tad. Nu, paldies tev, klausītāju mīļais, ka tu šodien klausījies podcastu. Cerams, ka tev patika podcasts. Cerams, ka tev būs lieliski šī diena. Nē, tas jau pārāk personīgi. Jā. Tu tā kā uzliec viņam pressure, ķip tā kā. Cerams, ka tev patika šis podcasts. Fuck, karočā. Man vienalga par pārējiem. Labi, davai, čau. Paldies, ka atnāci, Marta. Tā. Paldies, ka atnācies. Jā, es zinu, man arī grūti pašai dažreiz pieres.